Ты что кринду делаешь? Именно кто? Тысяча рублей дал. Вверх, вверх вообще. Тебе было сказано. Ну знаешь, знаешь, блядь, что может быть на следующем канале быть этим дятем. Проще писать, если он гриндель натуральный. Куда нахуй? Куда ты прёшь нахуй, идиот? Как отдыхает? Двадцать один ноль шесть, ты чё вообще? Голоски, вам, блин, в чубаны мало? Вам могу устроить, блин, мне не жалко.
Анатольник еще так извиниться не захотел, да? 21.06. Эдди, кобра, блин, нафиг.
atvaļojies, ko jūs kuļos pazudāt, diskordā sēžam un nomutējāmies. Ko te jūs tā darat, ja jūs meitene atbrauc, bet es jūs pietraucēšu? Алло, бля. О, блин. Ты вау, тут стал? Стал, бля, ты тут. Блядь, не знаю. Страсбург. Погляди, ты сообщи, что с куда лез? Это Залцбург. Это Картуриен, ты же Франкфурт. Короче, если смущаю спектра баня, стагет до, да та я уверсу. Не знаю. Так как они мудаки бия. Бля, он с четырем денам венам. С четырем неделям не дал бан. Бля, та спитите. Венц виспар дабуя парламенту. Йо, бия. Стал, бия. Мс кассал, не дал. Frankfurt un Kassala. Dresden izbrauc. Kaut kādā benzītā, kad tu stāvēji? Nā. Stāvēt. Kur tad tu esi? Brauc kaut kādi 621 km un pār 45 bāni. Ķipa gar turien, es arī braukšu apmēram caur to. Kurien tu brauc? Uz Zalburgu. Ko? Ko? Uz Zalburgu. Zalburg. Tāda paibeņa. Kaut ko tur ir tā paibeņa? Vairāk uz Austrijas pusi apakšā. Bez Minhenes projām? Jā. Pārējais pabūt. Nu, man kopumā bija, es no Osnabrukas paņēmu krauma pie 863 km, ja es nebaudos. Re, kitas cer, kuriem tu brauc. Šito es jau atceros, ka mēs sākām strīdēties. Paga, tu gribi teikt, ka tu uz veikalu aizskrēji. Nē, paēdu. 100% vainu pelmaņi, vainu kartupeļi, ar kaut kādu gaļu un salātu kaut kādu. Kuj viņi zina? Pērdeks varīt jau desiņām un cīdziņš to oliņam. Ā, nu skaidri sapratu tagad. Afiget. Kaut roču netālu no tevī. Aiz upša, tur augšā uz Bauskas ielas, tur ir viena kafēnīte, kur pa 3.20 var paēst, vai pa trīnīti, lielais šķīvs. Imantā, tur ir servis, tur arī mašīnas tirgo, es pat nezināju, ka tur kafēnīte augšā, arī 3.20, ja ir bogu.
Un Jūrmalā pat 3,20 normāls čīvs, viss komplekts ar zupu un salātiem visiem pārējiem tur. Maks arī 3,20. Es vienkārši arī nesapratu, kur tu papalsi. Būtu pateicis, ka es nomutēšos, pastīšos tur filmu un apstādi nežas trīm. Citi jau arī neko nevar darīt tā. Ko mums Teams prosti tā patiet, bļeti? Nē, tev apstājās. Tev apstājās. Es izslēdzu. Blē, es ceru, ka to Renault nesapisīs līdz pēdējiem. Nebūs tā. Pasties, es ar trim tiltiem braucu diezgan tālu. Kilometrāžu. Ļoti lielās. Blē, un vēl nebija pildījies. Man ar trīs tiltiem man ir paceļamās. Man tas pats? Stūrējumā. Ā, nu tev ir stūrējumā, nu jā. Es tagad no tilta nobraucu, nevis kādu bāni, pat nipim bum bum, nipreši teini. Šitā būs 10, un tā vēl divas paliek, un tāda ir zvīku žvāku un tev kam nav. Kroču vēl viens serš aiziet pāpli lejā. 6-6-1, bļet, nepiemcē, kas tur bija rakstīts. Kroči, es esmu trešā bāņa. Es esmu piektā lēkums. Skaidrs. Kas man krauma? Ekstremālā, bet es nesaucu sotu. Tāpēc, ka tu spied gāzē. Es nespiešu negāzē. No kalna bredzu kruīzā. Nu, ja tu vēl spiestu gāzē, tad izslēgt kruīzi, tad tu vispār ripot ātri. Tā vējā, jā! Ar lieliem pupiem un ar lielu pakaļu. Tas gan bija ātri. Lēd, es šodien pa dienu jau būšu atkal savāds 30 video. Yeah.
Pretty blev on Gwen na chovajš. Evo čali, tu atkal būs bišku pārsits sev kanālā rekordu. Tu jau 6 stundas bija kā streamojis. Vienreiz ar 7. Blēd, tev ir bijuši 10 vispār. Laikam bīnes. Nu, pēc tam, ot, es esmu vienu lietu saglabājis. Es pēc tam eju paskatos. Cik ir uz katru video skatījumu? Ej, brēt, sāku. Pagaidām. Damās skatās šī kanālu. Pokur. Jā, tu tā nedabūji otru kanālu, ne? Bet pag... Tāpēc, lai man rekordings ir kaut kāds sūdni. Bet pag... Pa. Klausies. A kā tad tu play veiklā esi reģistrējies ar kādu akonu? Kur? Play veikalā, tur viss tāds spēles. Savu. Savu šito, caur kuru tu streamo, vai nē? Vienkārši... Play veikalā, bet telefonā? Jā, vo. Telefonā man ir cits. Nu pagai. Uzvārds. Nu pagai, nu tad tu vari atrast savējos kanālus, tā nevajadzētu būt. Tur ir vajadzētu sēpas, bet kukas nemainās. Stūbi. No tajos kanālos vajag atrast to vainu, kāpēc tu neredzi, kāpēc nevari tikt iekšā. Vecajos kanālos tur bija žipar park. Jupti. Brēc, ganīs ne tur aizbrauc ar tajiem runājot. Vitalik, ty slyšiš mňa? Glemam, byť 400 km palcu, šeš komerš, dal sa na sež, jo, blid, 70 km palcu. Brrrr. Blin, nepaspēja Vitaliks kaut ko teikt. Es viņam prasīju zdarova, beigās, blē, pazūt no apārta. Izpisavu pipeli, tīrsā.
Jo tu, blē, tu dabūsi pagaļu. Pagaļu. Кать. Бля, смотри, дави там. О, здорово! Алло, Гарага! Алло! Ой, ёптай, мать! Не слышит! Халкаш Карабар! Cik tu laidi? Es pa 9 to bādi izrādās, ka laidi, bet palika 200 km līdz Zalzburgai. Опа, блядь. Опа. Здорово, Андрей, ты слышишь?
Tagad brauc paskot to pantu, līdz būs no kalā. Zāles kulakā. Ты меня охранник? Где ты? Алло. Резденер, блядь, подскажи. Ну, мир, здорово, парни! Куда едете? Чем? А? Сисюня о чем? Соси, соси. Kurš kam ir jāliek, bļēt? Punkts nākuj, redalē, bļēt, ja viņi nevar nomainīt. To te te es nezinu. Kvinnāk, sījāk.